Trešā diena, otrā novada. Kāds zirgu puisis guļ ar karaļa Agilūva sievu, par ko Agilūvs slepeni uzzina un atrada svainīgu apcērtam matus. Apcirtais apcērta visus pārējos zirgu puišus un tādā kārtā izglābis no nelaimes. Kad bija pabeigta filustrāta novela, par kur dāmas reizēm bija mazliet cerkušas, reizēm smējušās, karalienai lapa tika, lai stāstīšanu turpinātu pampinei. Tā ar smaidošu seju iesāktam stāstīt sacīja. Ir daži tik nesaprātīgi cilvēki, kuri gribēdami parādīt, ka zina un pamana to, ko viņiem neklātos pamanīt, dažkārt pārmet citiem neapdomīgi izdarītās kļūdas, cerēdami tādā kārtā mazināt savu negodu. Kas patiesībā ar to kļūst jau lielāks. Un, ka tas tā tiešām ir, esmu nodomājis jums daļās dāmas pierādīt ar pretēju piemēru, pastāstot par kādu cilvēku, ko varbūt nevarētu uzskatīt par tik izveicību kā Mazeto, bet kas attapībā izrādījās pārāks par kādu ievērojumu karali. Langobārdu karalis Agilūvs, tāpat kā viņa priekšteči savas karalistas galveno sēdekli, ierīkoja Lombardijas pilsētā Pavijā un apricēja Teodelingu, bijušā Langobārdu karaļa autāri atraja ļoti skaistu, tikušu un gudru sievieti, kuras mīļākam gan ar to nebija ilgas laimes. Tā laikā, kad Lombardijā karaļa Agilūva drošsirdības un saprāta dēļ valdīja labklājība un miers, atgadījās, ka viens no minētās karalienes staļu puišiem, cēlies gan no viszemākās kārtas, bet citādi pārāks par savu zemu amatu, skaists un stalta auguma tāpat kā karalis, bez mēra iemīlējās karalienē. Tā kā zemais amats viņam nebija atņēmis saprašanu, ka tāda mīlestība viņam nepavisam nepiederas, viņš būdams gudrs nevienam par to neteica un pat ne ar skatienu neuzdrošinājās to likt nojaust karalienē. Un lai gan viņš dzīvoja bez mazākajām cerībām tai kādreiz iepatikties, viņš tomēr lepojās, ka tik augstu bija raidījis savas domas un viss darbams mīlestības liesmās ar daudz lielāku cītību nekā jebkurš no viņa biedriem, darīja visu, kam pēc viņa domām vajadzētu patikt karalienei. Un tāpēc karaliene, izjājot vislabprātāk, sēdās mugurā zirgam, ko bija kopis viņš nevis kāds cits, un kad tā notika, viņš uzskatīja to par sevišķi lielu laipnību un alnaši centās paturēt karalienei kāpsli, būdams svētlaimīgs visas tās reizes, kad varēja aizskart kaut tikai karalienes drēbju vīli. Bet kā mēs bieži varam novērot? Jo mazākas kļūst cerības, jo karstāk mīlestība. Tā notika arī ar šo nabaga zirkopi, kuram bija ļoti grūti pārciest savu lielo kaislību tādā slepenībā un bez jebkādām cerībām. Un nespēdams atraisīties no šīs mīlestības, viņš vairāk kārt nolēma mirt. Pārdomājot, kādā nāvē doties, viņš nolēma izvēlēties tādu, kas pierādītu, ka viņš mirisēs dedzīgas mīlestības, kādu bija izjūtas un vēl aizvien izjūta pat karalienu. Viņš vēlējās mirt tā, lai izmēģinot savu laimi, pirms nāves, pilnīgi vai daļēji piepildītu savu vēlēšanos. Viņš nevēlējās nec runāt ar karalieni, nec vēstulē atklāt tai savu mīlestību, jo zināja, ka būtu veltīgi runāt vai rakstīt. Taču gribēja pamēģināt, vai ar viltu neizdosies pavadīt nakti pie karalienes. Tas nebija panākams ar citu viltību vai citā ceļā, kā vienīgi rodot iespēju nokļūt tās istabā karaļa izskatā, kurš, kā viņš zināja, nevienmēr gulēja ar to kopā. Un tāpēc, lai redzētu, kā karalis izturs un kādā tarpā dodas pie karalienes, viņš vairākas naktis paslēpās lielajā pils zālē, kas šķīra karaļa un karalienes istabas, un kādā no šīm naktīm viņš redzēja karali iznākam no savas istabas, ietinušos lielā mētelī, ar degošu sveci vienā un dzizli otrā rokā un ejam uz karalienes istabu. Un nesakot ne vārdu, vienu vai vairākas reizes pieklovēja ar zizli pie istabas durvīm. Un tad viņš redzēja, ka tam tūdaļ atvēra durvis un izņēma sveci no rokas. To noskatījis un novērojis arī karaļa atgriešanos, viņš nolēma, ka viņam jārīkojas tāpat. Apgādājis tādu pašu mēteli, kādu bija redzējis karalim, kā arī sveci un zīzli, un iepriekš pirtī labi nomazgājies, lai karaliene nejustu staļa smaku un tāpēc nepamanītu viltību, viņš, kā parasti, paslēpās ar visām šīm lietām lielajā zālē. Kad nu viņš redzēja, ka visi jau guļ, un viņam šķita pienācis īstais laiks vai nu piepildīt savu vēlēšanos, vai ar cēlu iegānstu
sasniegt ilgoto nāvi, viņš ar krama gabaliņu un tāraudu asmeņu, ko nesājas vēl līdz, uzšķīja luguns dzirksti, aiztecināja sveci un ietinies metalī piegāja pie istabas durvīm un divas reizes ar zizli pieklaubēja. Durvis atvēra pavisam samīgojusies kalponi, izņēma viņu sveci no rokām un to noslēga. Un viņš, nevārdu neteicis, aizgāja aiz aizskariem, novilka metalu, negulās gultā, kurā gulēja karaliene. Viņš to kaislīgi apskāva, izliktamies dusmīgs, jo viņš zināja, ka karalim bija paradums neko nerunāt, tas bija dusmīgs. Un nesacīdams ne vārda, un nedzirdēdams ne vārdu no karalienes, viņš vairākārt apmierināja ar to savu iekāri. Lai arī cik grūti viņam nācās šķirties, viņš tomēr piecēlās, baidīdamies, ka pārāk ilgu uzkavēšanās varētu izbaudīt tos priekus pārvērst bēdās. Paņēma savu mēteli un sveci, un neko neteicis aizgāja, nu cik vien ātri varēdams atgriezās savā gultā. Tikko zirgu puisis paguva apgulties, kad karalis piecēlies devās uz karalienes istabu, par ko tā ļoti izbrīnījās, un kad viņš jau bija iegulies gultā un priecīgi ar to sasveicinājies, tā karaļa lepnības iedrošināta sacīja. Kas te šonit pa jaunbēm, manu valdnieku? Jūs tikko no manis aizgājāt, pēc tam, kad vairāk nekā parasti bijāt baudījis miesīgos priekus ar mani, un atkal tik drīz atgriežaties. Sargieties, ko jūs darāt. Dzirdēdams šos vārdus, karalis tūliņ nojauta, ka karaliene kāds pievīlis ar līdzīgu izturēšanos un izskatu. Taču būdams gudrs un redzētams, ka nec karaliene, nec arī kāds cits to nojautis, nolēma viņai neko nelikt manīt. Tā nebūtu izturējušies daudz nejēgs, te tūdaļ būtu sacījuši. Es šeit neesmu bijis, kurš te ir bijis, kā tas notika, kas šeit nācis. Tādā kārtā karaliene tiktu netaisni apbēdināta, un nebūtu iemesls vēlreiz vēlēties to, ko tikko bija izbaudījusi. Visu noklusējot, karalim nevarēja celties apkalmojums, kamēr par to runājot, viņš sagādātu sev negodu. Un tāpēc karalis vairāk noskaities savā dvēselā, nekā tas bija manām sejā vai vārdos sacīja. Kundze, vai tad jums liekas, ka es esmu tāds vīrietis, kas man spējīgs atgriezties vēl pēc tam, ka šoreiz jau bijis? Uz to karaliene atbildēja. Nebūtu nemāc, kungs, bet es tomēr jūs lūdzu. Sargiet savu veselību. Tad karalis sacīja. Man labpatīk paklausīt jūs padomam, un es gribu šoreiz aiziet, vairāk jūs neapgrūtināt. Pilns dusmu un īgnumu par nodarīto pārstību, viņš paņēma mēteli un izgāja no istabas, cerēdams slapus atrast vainīgo. Viņš domāja, ka tam jābūt kādam no pils ļaudīm, un lai kas tas arī būtu, tas vēl nevarētu būt no šejienes aizgājis. Un tā, paņēma lukturi ar pavisamos sveces galim, viņš devās uz kādu ļoti garu telpu, kur atradās uz pils staļiem, kurā dažādās guļas vietās gulēja gandrīz visi viņa kalpotāji. Un domādams, ka vainīgajam, kurš bija darījis to, par ko karaliene stāstīja, no ilgās piepūles nevar būt vēl nomierinājies pūls un sirdspūksti. Viņš sāka no viena zāles gala klusu visus apstaigāt, aptaustītams krūtis, lai uzzinātu, kā katram sitas sirds. Un lai gan visi pārējie jau cieši gulēja, tas, kurš bija apmeklējis karalieni, vēl negulēja. Un tāpēc, redzēdams tuvojumies karali un noprastams, ko karalis meklē, tik stipri izvijās, ka aiz bailēm tam sāka vēl ātrāk pukstēt sirds, kas jau tā strauji pukstēja no piepūles. Un zirgu puisis bija pilnīgi pārliecināts, ka tikko karalis to pamanīs, tas liks viņu nogalināt. Un lai gan viņam prātā ienāca dažādas domas, kā tagad varētu rīkoties, tomēr redzēdams karali neapbruņotu, viņš nolēma izlikties aizmidzis un nogaidīt, ko karalis darīs. Karalis, apskatījis daudzus un neatrads nevienu, ko varētu atzīt par vainīgo, nonāca pie minētās zirgkopja un jūzdams, ka tā sirds stipri sit, pie sevis noteica. Tas ir vainīgais. Bet tā kā karalis negribēja, lai kāds uzzinātu, kā viņš nolēms rīkoties, viņš zirgkopjam nenodarīja neko citu, kā vienīgi ar līdz paņemtajām zirglītēm mazliet apcep vienā pusē matus, ko tajā laikā valkāja garus, lai pēc šīs zīmes nākošajā rītā to pazītu. To izdarīs, karalis aizgāja no šajienes un atgriezās savā istabā. Zirgkopis, kas visu bija jūtis būdams viltīgs, skaidrs saprata, kāpēc viņš tā ticis iezīmēts. Un tāpēc, ilgāk nekavējoties, viņš piecēlās un paņēmis kādas zirgles. Tāds par laimes tālī atradās vairāk zirgu astu un krēpju apgriešanai, klusu apstaigāja visus, kurš šai telpā gulēja un visiem vienādi virs auss apcirpa matus.
To izdarījis un neviena nepamanīts, viņš atkal likās gultā. Otrā rītā piecēlies, karalis pavēlēja, lai iekams atver pils vārtus, visi saimi ierodas pie viņa, un tas tika izpildīts. Kad visi ar atsaktām galvām stāvēja karaļa priekšā, viņš sāka tos aplūkot, lai atrastu vainīgo, ko bija apcirpis. Un redzēdams, ka lielākajai daļai no kalpotājiem vienādi apcirpi mati, viņš izbrīnījās un pie sevis noteica. Lai gan tas, ko es meklēju, ir cēlies no zemes kārtas, viņš tomēr pierādījis, ka ar savu saprašanu stāv augstu. Un tad, redzot, ka bez trokša nav iespējams atrast to, ko viņš meklēja, un nevēloties mazas atriebības dēļ sagādāt sev lielu kaunu, karalim lapatika tikai ar vienu vārdu norāta vainīgo un parādīt tam, ka viņam izzināms un pagriezies pret visiem klāt esošajiem viņš sacīja, lai tas, kurš to darīs, nekad tā vairs nedara. Un tagad ejiet Dieva mierā. Kāds cits viņa vietā būtu gribējis vainīgo spīdzināt, pakarot virvē aiz rokām, visādi mocīt, izprašņāt un iztaujāt, un tā rīkotamies viņš atklātu to, ko ikvienam vajadzētu pūlēties noslēgt. Atklājot vainīgo, kauču līdz ar to varētu pilnīgi atriepties, viņa negods nekļūtu mazāks, bet vēl daudzkārt palielinātos un būtu aptraipīts arī sievas gods. Tie, kas dzirdēja šos vārdus, izbrīnījās un ilgi savā starpā pārsprieļa, ko gan karalis gribējis teikt, un nebija neviena, kas sacīja to saprastu, izņemot to vienīgo, kam šie vārdi bija domāti. Bet viņš, būdams gudrs, nekad nevienam neko neatklāja, kamēr vien karalis dzīvoja, un tādā kārtā nekad vairs nelika savu dzīvību uz spēles. Novelas beigas. Es esmu Justīna. Lielāko daļu laika es pavadu bārā. Es neteikšu, kurā bārā, jo jums ir jāpaliek mājās. Kad es neesmu šeit, es esmu savās mājās. No rītiem es gatavoju brokastis. Reizēm es aplēju augus. Un neaizmirst arī par citām ēdienreizēm.